Re, viss ēters ir te! Pārdevējs ievieto sludinājumu, ka pārdod, piemēram, lietot bērnu sēdeklīti vai telefonu, un pēc neilga laika ar viņu sazinās potenciālais pircējs. Saziņa notiek nevis zvanot, bet rakstot tīziņas vai ziņas WhatsAppā. Lielākoties komunikācija notiek krievu valodā, reizēm arī latviešu valodā ar daudzām gramatiskām kļūdām. Notiek neliela saruna par tās mantas stāvokli, un tad pat nekaulējoties, pircējs gatavs pirkt. Ir tikai viena nianse. Viņš atrodas cita pilsētā. Un viņš nevar atbraukt tai mantai pakaļ. Tā vietā pircējs piedāvā veikt naudas samaksu par preci ar kādu no Latvijā pieejamo kurjeru dienas starpniecību. Pēc tam kurjers atbraukšot pakaļ un preci aizvedīs. Viss it kā izklausās loģiski. Sarakstes laikā pārdevējam tiek nosūtīta hipersaite un nospiežot uz kuru pārdevējs tiek pārvirzīts uz tīmekļa vietni, viltus tīmekļa vietni, kurā var atgādināt ar un saturēt arī logo, dažādu kurjerdienestu logo, tikai viena niance. Pārdevējām ir jāsniec visi savi maksājuma kartes dati tajā tīmekļa vietnē un arī jānorada konta atlikums. Tās it kā esot kurjera dienesta vai maksāšanas sistēmas prasības. Ja tiks izpildītas, tad uz jūsu bankas karti tiks pārskaitīta nauda. Krāpnieki var iztikt arī bez hipersaites, prasot it kā visus nepieciešamos bankas kartes datus aizsūtīt viņiem WhatsAppā. Vēlāk tā komunikācija turpinās un pārdevējam ienāk uz mobilo telefonu, piemēram, lūgums apstiprināt dubultas verifikācijas rīku, proti Smart ID vai līdzīgu, ko arī pārdevējs varbūt dara un tādējādi no šīs kartes notiek pirkums. Proti, tas ir tas veids, kādā veidā krāpnieki, uzdodoties par pircēju, pēc būtības nolaupa pārdevēja naudu no maksājuma kartes. Ir bijis gadījums, kad kāds pārdevējs tirgojas preci par 5 eiro, bet rezultātā no viņa šādi izkrāpti 1400 eiro. Šis fenomens ir ļoti izplatīts un mums ir vairāk nekā 800 gadījumi, un tā izkrāpta naudas summa jau ir vairāk nekā 300 tūkstoši eiro. Kurjerdienas tos atgādina, ka šāda veida pakalpojums klientiem netiek piedāvāts. Preces pārdevējiem nekad netiks prasīts ievadīt šādus datus, kā arī kurjers šādā veidā klientam nepiegādās naudu. Jūs tirgojat iPhone un jums cilvēks ir gatavs viņu neapskatot, neko nezinot, samaksāt visu summu un būtībā saņemt šo te preci. Nu, visticamāk, tas nav reāli, tā tas nenotiekās. Gan kurjeri, gan policija aicina iedzīvotājus vienmēr kritiski izvērtēt preces pirkšanas un pārdošanas procesu. Ulds Birziņš, Igors Stāts, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.